Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Apņemos būt kopā ar tevi laimē un nelaimē, bagātībā un nabadzībā, slimībā un veselībā, mīlēt tevi un cienīt kopš šīs dienas mūžīgi, līdz nāve mūs šķirs. Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti Būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Kāpēc cilvēki nenostiprina savas attiecības likumu priekšā, laulību ceļā? Un vai to var mainīt partnerattiecību regulējums, kuri vieni uztver kā iespēju, bet citi kā ceļu uz viendzimumu pāru savienības legalizēšanu. Šīs reizes tēma – partnerattiecības. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībnieki, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Partnerattiecību jeb kopdzīves regulējums. Par un pret. Atļaut vai neatļaut? Tāds ir šīs reizes būra jautājums un savu nostāju aizstāvēs. Vienā pusē Kaspars Herbsts, jurists, 4 bērnu tēvs, darbojas Tieslietu ministrijas darba grupā, kas izveidota pēc Satversmes tiesas sprieduma par viendzimumu pāru tiesībām uz bērna piedzimšanas atvaļinājumu. Sveicināt! Labdien! Un otrā pusē Lauris Liepa. Jurists, zvērināts advokāts, 3 bērnu tēvs un atbalsta kustību dzīves biedri. Tātad uzskata, ka tiesības jāaizstāv arī tiem cilvēkiem, kuri izvēlējušies attiecības bez laulībām. Sveicināti! Labdien! Paldies, Lauri, un paldies, Kaspar, par to, ka piekritāt būt būrī un paust savu viedokli par to, vai Latvijā ir nepieciešams kopdzīves jeb partnerattiecību regulējums. Bet mums ir 9 neatkarīgie skatītāji, par kuru pārliecību, uzskatiem un priekšstatiem mums nav nekādas jausmas. Bet viņi klausīsies teiktajos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds savu pārliecību arī mainīs. Un tāpēc jautājums novērotājiem, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Vai Latvijā nepieciešams kopdzīves likums? Balsojam! Pirms mēs parādām balsošanas rezultātus, es gribētu parunāt ar vienu no mūsu novērotājiem. Matīs, jūs nobalsojāt pret. Gribētos dzirdēt jūsu viedokli. Kāpēc? Es domāju, ka pirmkārt Latvijas sabiedrība vēl nav gatava tādam par pavērsienam kā partnerattiecībā. Un otrais arī es uzskatu, ka pareizs ģimenes modelis ir starp vīrieti un sievieti, kurā var arī veidot šo ģimeni ar bērniem. Un tādēļ es tomēr palieku pie tā, ka es neatbalstu šo projektu. Paldies par viedokli. Un mums bija viens cilvēks, kurš ilgi šaubījās par vai pret. Mārtiņ, sakiet lūdzu, kāpēc jūs šaubījāties un tomēr izdomājāt par? Es ikā atbalstītu jebkāda veida atvieglojumu šajā jautājumā, bet es negribētu, lai šo jautājumu polarizē un kaut kādā veidā pretnostatītu sievietes un vīriešu laulībai. Paldies jums un paldies visiem balsotājiem. Kopumā pat laban viens cilvēks ir pret kopdzīves likumu un 8 par.
Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Sāksim ar sausu statistiku. Noslēgto laulību skaits Latvijā samazinās. Pēr nepilni 11 tūkstoši pāru vienojās laulībā, kamēr vairāk nekā 5 tūkstoši lēma laulību šķirt. Turklāt no 17 tūkstošiem pērn dzimušajiem bērniem gandrīz 7 tūkstoši dzima ārpus laulības. Tātad uzsveru, pat laba nerunājam par viendzimumu pāriem. Un jautājums, kāpēc cilvēki neizvēlas laulības? Kaspar. Domāju, ka šis ir pietiekami sarežģīts jautājums, uz kuru nevar īsi atbildēt. Tur ir ļoti daudz dažādu faktori. Viens faktors ir tāds, kā vispār valsts sabiedrība pret laulību attiecās vai uztver to kā tiešām vērtību, par kuru ir jācīnās, kur ir jāatbalsta, vai tā ir vērtība tikai uz papīra. Tas ir viens. Otrs, es domāju, ka lielai daļai cilvēku pietrūkst pozitīvas ģimenes pieredzes. Ir bijuši dažādi, teiksim, disfunkcionāli ģimenes modeļi vecāku šķiršanās. Un bērniem, kas aug šādās ģimenēs, ir pēc tam pašiem grūtāk nodibināt attiecības, ir bailes, ja, kad būs tāpat kā vecākiem. Tātad šī negatīvā pieredze ir vēl viens faktors. Trešais, noteikti, kad ir arī kultūras ietekme, ja, mēs redzam, masu kultūrā dominē brīvās attiecības, mēs redzam, ko mums reklamē Hollywooda, ko mums reklamē masu mediju, filmas, mēs redzam zvaigznes, ja, kas nemitīgi šķirās, maina partneris, līdz ar to šis te laulības institūts arī kultūrā ir kaut kā mērtiecīgi devalvēts, kas arī ir iemesls, kāpēc cilvēki baidās, kāpēc viņiem nepietiek drosmes šo soli spert, bet ja viņiem būtu apziņa, ka tā, teiksim, ir tiešām vērtība, kad valsts ne tikai uz papīra, bet ar saviem darbiem atbalsta laulību kā vērtību, aizsargā to, cīnās par to, es domāju, ilgtermiņā mēs redzētu citus skaitļus. Es gribētu vispirms nošķirt laulību no ģimenes. Un var piekrist, ka ģimene ir kā tāda kopiena, kuras ietvaros patiešām cilvēki īsteno lielāko daļu no saviem dzīves plāniem un mērķiem. Tātad ģimene, protams, ir svarīgākais faktors. Laulība, kas kādreiz bija nozīmīga, jo tikai uz laulības varēja veidoties un attīstīties tālāk ģimenes, vairs mūsdienās 21. Gadsimtā nav tik nozīmīga, kāda tā tradicionāli ir bijusi mūsu rietumu sabiedrībā. Vairāk iemeslu dēļ, un es varu piekrist savam godātam oponentam, ka to ir diezgan daudz, bet es izšķirtu pirmo un svarīgāko ekonomisko faktoru. Proti, ja kādreiz laulājās, lai, nu, piemēram, divi zemnieki sanāca kopā, lai palielinātu savu zemes īpašumus, divi baņķieri laulājās, lai viņu abu bankas apvienojās un būtu lielākas, tad mūsdienās tas vairs nav faktors, jo ir viens liels paradoks, ka 21. Gadsimta sākumā cilvēks var izdzīvot viens. Tā skaitā sieviete, kas līdz šim vienmēr ir bijusi, nu, tā kā vājākais ekonomiski atkarīgais sabiedrības loceklis, vairs nav atkarīga no vīra naudas maka. Un tas nozīmē, ka interese par laulībām pēc būtības ir zudusi, jo tai vairs īsti nav ekonomiski pamata. Man jāsaka, es esmu skeptisks par to, ka mums tā drūmā statistika, kur raidījuma vadītājs sākumā minēja, ka tā varētu uzlaboties. Es baidos, ka tā labākajā gadījumā tiks noturēta, bet diez vai tā uzlabosies. Paldies jums abiem par to, par jūsu argumentiem, bet vai jūsu teiktais ir kā mainīs mūsu novērotāju viedokli? Novērotāji balsojam. Novērotāja attieksme pēc izskanējošiem jautājumiem nav mainījusies. Joprojām viens cilvēks pret un astoņi par. Un laiks būra otrajam raundam. Un turpinām būri. Diskutējam par kopdzīves regulējumu nepieciešamību Latvijā. Atgādināšu joprojām par heteroseksuāliem pāriem. Un šajā kārtā aicinu jūs runāt par drošību un tiesībām pāru starpā. Vai šās regulējums ir ceļš uz drošību ģimenēs? Lauri.
Nu, jāsaka tā, ka jūs jau pašā raidījuma sākumā minējāt statistiku, ka parāda, ka iespaidīga proporcija no Latvijas pāriem nedzīvo laulībā. Tātad tas nozīmē, ka tiem nav likuma piešķirtās aizsardzības dažāda veida dzīves kataklizmu gadījumos un, protams, arī tā skaitā mantojuma lietās. Tas nozīmē, ka šeit ir vesela grupa cilvēku, kurus, ja varētu izteikties tā literāri, likumdevējs neredz, valsts neredz. Ja viņi dzīvo, daudziem no viņiem ir bērni, daudz no šiem partneriem nodzīvo mūžu kopā, ir dažādi iemesli, kāpēc nav laulības, mēs varam skumt par to, mēs varam to censties novērst, mēs varam stumt viņus uz laulību, bet viņi paliks tur. Visticamāk, viņi tur paliks tādā partneru attiecību līmenī. Un viņu tiesiskā aizsardzība atšķirās būtiskos punktos. Tādos, piemēram, ka, ja kopdzīves partneris nonāk nelaimes gadījumā, laulātais uzreiz pēc likuma varētu piedalīties, palīdzēt, būt klāt visur gan medicīnas iestādēs, gan arī attiecībā uz izmeklēšanas jautājumiem, bet partneriem tādu gadījumu nav. Tātad tādu likumā piešķirta tiesība nav. Vēl krasāk tas izpaužās attiecībā uz partneru bērniem, ir tīpaši tad, ja partneri audzina bērnus, kas nav abu bioloģiskie bērni. Nu, piemēram, ir bērns no pirmām attiecībām, bet ir partneris, kas ir atnācis un tagad dzīvo kopā, kas nav formāli bērna bioloģiskais vecāks. Ja? Tad šeit iespējas parūpēties par to bērnu, ja pirmam partneram ir kaut kas noticis, faktiski likumā nav paredzētas. Ja? Un tātad tā ir tāda ļoti nopietna problēma, ar kuru mēs saskaramies aizvien vairāk un vairāk. Nu, ir ļoti svarīgs faktors, kuru minēja mūsu novērotājs Matīs sākumā, sakot, ka Latvijas sabiedrība īsti tam vēl nav gatava. Nu, man jāsaka tā, ka tā statistika rāda, ka tā sabiedrība ne tikai ir gatava, bet tas ir pat nepieciešams. Ir daudz cilvēki, kuri varbūt neapzinās šīs juridiskās sekas tam, ka tie dzīvo nevis laulībā, bet partneru attiecībās. Tie vienkārši nesaprot, ka šī problēma var iestāties, un tajā brīdī tie nebūs aizsargāti. Tātad šajā aspektā es teiktu, ka sabiedrība tomēr ir gatava gan. Tai tas ir vajadzīgs. Sakiet, Kaspar, kāds būtu jūsu risinājums, kā aizsargāt nelaulātos pārus? Runājot par laulību un partneru attiecību regulējumu, ja, Liepskungs minēja, ka visticamāk šie cilvēki, kas nav salaulājušies, ka viņi visticamāk paliks šo partneru attiecību statusā, un tad mēs iedosim viņiem šo partneru attiecību reģistrācijas institūtu. Bet es līdz šim tad godīgi sakot neesmu sadzirdējis, kāda tad ir šī būtiskā atšķirība starp partneru attiecību regulējumu un laulību. Ja. Manuprāt, šādu būtisku atšķirību nav. Ja šķērslis noslēgt laulību ir kaut kāda sarežģījuma, ir izskanējuši piedāvājumi atvieglot laulības slēgšanu, ir jau bijušas konsultācijas arī ar notāriem, ka notāri būtu gatavi arī uzņemties šo te laulības slēgšanas funkciju, kā Liepsungs minēja, cilvēkiem nav naudas dārgām kāzām, bet gribās kleitu, ja. Atnākam pie notāra, lēti, ātri salaulājamies. Ja? Un mēs tad šis te partneru attiecību regulējums kļūs liekas, jo es uzskatu, ka tā ir tāda fikcija, jo, piemēram, Vācijā ieviesa šo te partneru attiecību regulējumu priekš vienzimumu pāriem un pēc laika legalizēja vienzimumu pāru laulību. Un automātiski šis te partneru attiecību regulējums tika anulēts. Tātad faktiski, nu, būsim godīgi, tā ir laulības imitācija, tas ir viens solis no vienzimuma, teiksim, partneru šīs te kustības, viens solis tātad homoseksuālu laulību atzīšanas virzienā, un es domāju, nu, nevajag mums tiešām pūst viens otram miglu acīs, ka šī te reģistrācija ir vajadzīga heteroseksuāliem pāriem. Nu, nevajag. Ja tiešām viņiem ir šķēršļi laulības noslēgšanai, mums ir jāatcerās, ka laulība šobrīd satvers 110. Pantā ir nolikta konstitucionālas vērtības statusā. Mums pat nav tiesību šobrīd tā kā par laulību runāt kā par kaut ko otršķirīgu, novecojušu. Mums ir jāatzīst tas, kas mūsu pamatlikumā jau ir, un jāstrādā pie tā, lai to aizsargātu, lai to stiprinātu. Un ja ir kaut kādi šķēršļi, kāpēc cilvēki negrib šo te laulību, bet gribētu, piemēram, šīs partneru attiecības, nu, tad paskatīsimies, kāda ir tā galvenā atšķirība. Noslēgšanas sarežģītība, šķiršanas vieglums vai tas, ka teiksim, baidās cilvēki par kaut kādiem mantiskajiem jautājumiem, nav problēmas. Slēdz laulību, pašā sākumā noslēdz visu laulāto mantas šķirtības līgumu, vari par savām bagātībām neuztraukties. Šķirsies, viss paliks tev. Tā šie jautājumi
ir mākslīgi izveidoti. Es domāju, ka dabā viņi reāli nepastāv. Tas vīrietis, kurš negrib šo te laulību slēgt, viņš negribēs arī partneru attiecības reģistrēt, un mēs viņu piespiedīsim, nepierunāsim, tāpēc mums nav. Es uzskatu, ka mums nav arī tiesību izveidot paralēlus institūtus, kas konkurētu ar laulību, kas mazinātu laulības vērtību, kas mazinātu, teiksim, devalvētu šo te laulību. Savukārt, ja ir tā, ka cilvēki šaubās, cilvēki nav pārliecināti, tad ir brīnišķīga ideja, kas ir nākusi arī no tiesību zinātniekiem. Mums jau šobrīd civila likumā ir sadarināšanās institūts. Mēs varam atgriezties pie sadarināšanās institūta, pārskatīt to, padomāt, kādus labumus mēs varētu piedāvāt šiem cilvēkiem, kas ir gatavi vismaz šo pirmo solīti spērt. Un šis būtu alternatīva šiem te partneru attiecību reģistrācijai, bet ar cerību, ka šie cilvēki spērs nākamo soli un dibinās laulību. Un šīs laulības būs mūsu valsts pamats, un es domāju, bez laulības mums kā nācijai, kā valstī nav cerība izdzīvot. Es atļaujos izteikt šādu drosmīgu paziņojumu, ka mums kā tautai nav cerība. Ja mēs nodosim laulību, ja mēs devalvēsim ģimeni un iesim šajā te plūdumā, šajā te dekadencē, kurā iet visa nosacīta civilizētā Eiropa, nu, mums diemžēl nav nākotnes kā mazai tautai. Tāpēc es uzskatu, ka ir iespējams šo te partneru attiecību regulējumu, viņam nav īsti seguma. Jā. Es tam kategoriski nepiekrītu, jo pirmkārt, ļaujiet man jums, kolēģi, uzdot vienkārši jautājumu, ko laulībai kaitē iespēja, ja divi partneri piereģistrē savas attiecības? Redziet, laulība kā institūts, ja mēs atzīstam, ka tas ir labums pats par sevi, ja mēs atzīstam, ka tā ir konstitucionāla vērtība, par kuru mums ir jācīnās, mums nav tiesa. Kāpēc tas ir labums pats par sevi? Kāpēc Latvija, jūs uzskatāt, ka Latvija var pastāvēt tikai, ja ir laulība? Es uzskatu, ka Latvija var pastāvēt, ja ir bērni, kas jūtās labi. Jā, tieši tāpēc, neatkarīgi, vai laulāt vecāki vai partneri. Statistiski, socioloģiski ir pierādīts, ka labākā vide bērniem, drošākā vide bērniem. Es neesmu redzējis šādu pētījumu. Es jau nosaucu, kur šie pētījumi ir. Tas ir lieliski, bet iedomājieties sevi kā mazu bērnu. Vai jūs atšķirat, vai jūs vecāki ir laulībā, vai viņi vienkārši kā partneri dzīvo kopā? Es nedomāju, ka bērnam ir atšķirība. Ja socioloģijas zinātne mums pierāda, ja, ka šī ir tomēr labākā vide bērnam, tad vai mums nevajadzētu rūpēties, lai mēs šo vidi atbalstītu, veicinātu, nevis mēs izdomātu kaut kādas alternatīvas, es pat teiktu, sociālos eksperimentus, ar ko šobrīd nodarbojās daudzas Eiropas valstis, ja, ar šiem te laulības un ģimenes definīcijas radikālu izmainīšanu pašos pamatos. Tas ir faktiski sociāls eksperiments. Un mums, kā valsts, ir tiesības nepiedalīties šajā eksperimentā. Mums ir jāsargā savas kultūras vēsturiskās vērtības. 2005. Gadā, kad Saeima grozīja satversmi, kad nostiprināja satversmē, ka laulība ir savienības starp vīrieti un sievieti, ja, es ieteiktu izlasīt šo te satversmes grozījumu anotāciju, kas tur ir minēts, kāpēc šie grozījumi tika pieņemti. Tieši tāpēc, ka laulība un ģimene piedzīvo lielus uzbrukumus, kā kultūrvēsturiska vērtība, un viņa ir apdraudēta. Un tieši tāpēc šie grozījumi tika pieņemti. Šobrīd mēs it kā izliekamies, ka viņu nav. Jā, pateicoties arī satversmes tiesai, mēs šobrīd esam tādā situācijā, ka mums ir savā ziņā, Vai 16 situācija. Gados mums ir vairāk laulību? Atbilde nē. Protams, ka nē. Tātad tas grozījums satversmē nav nekādā ziņā uzlabojis to stāvokli. Un es varu tikai atkārtot to, ko jau vienā mirklī es pieminēju, ka valsts neredz to cilvēku pārus, kuri dzīvo šādi kopā. Tas, ko jūs sakat, tikai laulība. Tie, kas dzīvo ārpusē, tie, lai paliek tajā tumsā. Nē, es nesaku. Neaizsargātām tiesībām. Es saku, ka mums ir jārūpējās, lai viņi būtu motivēti, lai viņi spērtu šo soli un uzņemtos atbildību. Abi divi, vīrietis, sieviete, lai viņi uzņemtos atbildību par savām attiecībām. Nu, viņi nelaulājas. Nu, ko mēs varam tur padarīt? Nu, kā mēs viņus varam tur iestumt tajā laulībā? Jūs tā arī neatbildējāt, kāda tad ir būtiskā atšķirība starp partneru attiecību regulējumu un laulību. Tie labumi, ko tad grib panākt šī te dzīvesbiedru likuma virzītāji, kas man bija iespēja iepazīties ar internetā publiski pieejamo informāciju, tie ir tie labumi, ko saņem cilvēki, kuri stājas laulībā. Tad mēs vienkārši šeit spēlējamies ar jēdzieniem. Jā? Mēs it kā esam izdomājuši tādu fikciju partneru attiecību reģistrāciju, bet pēc būtības jau runa ir par laulību. Jo ticiet man,
neapstāsies pie tā. Ja, tiks ieviest mūsu likumdošanā partneru attiecību reģistrācija vienzimumu pāriem, heteroseksuāliem pāriem, paies daži gadi, un jūs redzēsiet, kad šie te vienzimumu pāri pieprasīs laulību legalizāciju. Ja, un tā tas ir noticis visās Eiropas valstīs, kuras ir sākušas ar partneru attiecību reģistrāciju. Ja. Šeit es arī likšu punktu, jo mums vēl būs kārta, kurā varēs padiskutēt. Es saprotu, ka iet ļoti karsti, bet tātad mēs dzirdējam vēl papildu argumentus par labu vai tieši pretēji kopdzīves regulējumu nepieciešamībā Latvijā. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Kā redzam, novērotāji vairākas lietas piekrist Laura pozīcijai. 2 cilvēki pret, 7 par. Tomēr viens cilvēks aizgāja Kaspara pusē. Un tagad ir laiks būra 3. raundam. Ķeramies klāt būra 3. raundam jautājumā par kopdzīves regulējumu nepieciešamību. Un šajā jautājumā, protams, nevar iztikt bez diskusijām par vienzimumu pāriem. Sakiet lūdzu, kam šobrīd visvairāk ir nepieciešams kopdzīves likums? Heteroseksuāliem pāriem vai homoseksuāliem? Nu, mūsu karstā debata ar kolēģi jau 2. Raundā parādīja, ka gan vieniem, gan otriem. Nu, es varētu arī atbildēt uz to jautājumu, ko man kolēģis uzdeva, kāda tad būtu atšķirības starp partneru attiecībām un laulību. Nu, pirmkārt, ir jāsaka tā, ka laulība kā institūts, kuru valsts piedāvā cilvēkiem ar noteiktiem labumiem, ar noteiktām tiesībām, bet arī ar noteiktu statusu. Ir cilvēki, kuri vēlas savā starpā neuzkraut šo nopietno statusu laulību, bet pateikt, es gribu būt kopā. Mēs gribam kopā dzīvot, mēs gribam kopā uzņemties atbildību, kopā audzināt bērnu un kopā arī viens par otru rūpēties. Bet mēs nevēlamies laulāties. Uz to es nevaru dot skaidru atbildi, kāpēc, bet gluži vienkārši socioloģija labi parāda, ka šo cilvēku ir daudz. Un acīm redzot, neskatoties uz 2005. Gada satversmes grozījumiem, šis skaits nemainīsies un nepieaugs. Nu, tā tad ir skaidrs, ka mums ir jādomā, un tas ir valsts pienākums domāt par to, kā aizsargāt šo cilvēku tiesības. Ja jūs jautājat, kam vairāk ir vajadzīgs partneru attiecību regulējums, tad es domāju, ka te ir diezgan loģisks secinājums, jo 2005. Gada satversmes grozījumi noteica, ka laulība ir iespējama tikai starp vīrieti un sievieti. Un tā tad tas nozīmē, ka ja kopā dzīvo divi vienzimumu partneri, tad laulība viņiem nav pieļaujama atbilstoši šim satversmes 110. Panta grozījumam. Tas nozīmē, ka viņu kopdzīves attiecības juridiski var reglamentēt tikai izmantojot partneru attiecību reģistrāciju. Kurpretim divi dažādi dzimumu partneri var padomāt, vai tās ir laulības, vai varbūt kamēr mēs nobriestam kāzām, lai noteikti tās būtu partneru attiecības. Jā, es arī gribu atgādināt, ka Kaspars pirms tam teica par to, ka tas ir tikai pirmais solis vienzimumu pāru legalizēšanai. Nu, kā lai to pasaka, realitātē cilvēki dzīvo kopā gan dažādu dzimumu, gan viendzimumu dabā, jebkurai sugai, arī primātiem, arī cilvēkiem, tā tad ir homoseksualitāte. Tā ir daba, tā ir daļa no cilvēka dabas arī, un tāpēc mēs nevaram vienkārši izstumt no sabiedrības vai vienkārši pateikt, jums nepienāks tādas tiesības. Ja, tas 21. Gadsimtā tas īsti vairs tā nedarbojās. Kolēģis minēja par šo te atšķirību pāriem, kas vēlas vienkārši reģistrēt partneru attiecību, tāpēc, ka viņi vēlas dzīvot kopā, rūpēties viens par otru, un ka tas ir pietiekams pamats, lai reģistrētu šīs te partneru attiecības. Tad paskatīsimies, ko mums saka civil likums, kādi ir laulāto pienākumi. Ir civil likuma 84. Pāns, kur ir minēts, laulātajiem ir pienākums kopā dzīvot, vienam par otru rūpēties, būt savstarpēji uzticīgiem un gādāt par kopīgo ģimenes labklājību. Nu, es nesaredzēju būtisku atšķirību tajā, ko minēja Liepaskungs, un tikai tāpēc, ka psiholoģiski kādam vārds laulība liekas smags vai nepieņemams, tāpēc mums vajadzētu ieviest jaunu institūtu? Noteikti nē.
tad mums ir vajag valstī algot sociologus, jā, algot PR speciālistus un reklamēt šo ideju. Jā. Atvieglināt psiholoģiski šī te vārda slogu un mudināt šos te cilvēkus, iedrošināt viņus stāties laulībā. Šobrīd vai tad ir homoseksuāliem cilvēkiem aizliegts veidot savstarpējas partnerattiecības, vai ir aizliegts dzīvot kopā? Nav aizliegts. Savukārt, attiecībā uz laulību, valsts šajā regulējumā iejaucās tieši tāpēc, ka šis te vienīgais institūts no iepriekš minētajām attiecībām, kurš dod pievienoto vērtību, bet labumu, kas ir labums pats par sevi, kas ir labums valstī, jo viņš tieši šajā institūcijā dzimst bērni, dzimst nākamie pilsoņi, nākamie nodokļu maksātāji un kas nodrošina sabiedrības nācijas attaudzi. Kādas tiesības jūs varētu iedot homoseksuāliem pāriem? Mēs ar Liepas kungu par šiem jautājumiem arī esam diskutējuši un vismaz tāds kopsaucējs, pie kā ir nonācis, ka šīs te lietas, kur cilvēkiem, kas dzīvo kopā, piemēram, divi homoseksuāli vīrieši vai divas sievietes, jā, ja ir kaut kādas grūtības, ar ko viņi sastopās savā ikdienā, ir piesaukti šie te jautājumi, piemēram, viens ir saslims, jā, nonāk slimnīcā, nevar piekļūt, teiksim, informācijai par veselības stāvokli. Tās ir lietas, kas ir tehniskas lietas. Tās ir jānodrošina, lai šiem cilvēkiem šo dzīvi atvieglotu, lai šos jautājumus sakārtotu, galu galā, cik mums ir šobrīd miljoni iegrūsti dažādās e-veselībās. Man liekas, sen jau bija jābūt iespēja, ka tu ielādē aplikāciju telefonā un norādi. Reku, mans draugs Jānis vai draudzene Ilze, viņai ir tiesības zināt visus manas personas datus attiecībā uz veselību, mani apciemot. Jā, nu, tas tie ir elementāri jautājumi, ko mēs varam atrisināt, neieviešot kaut kādus jaunus reģistrējumu attiecību modeļus. Kas bet tas faktiski būtu maksas vai bezmaksas pakalpojums? Tas ir valsts jautājums. Ja valsts to var atļauties, tad uz priekšu nodrošinām to bez maksas. Ja? Jautājums ir par to, vai tiešām mēs gribam mierīgi līdzās pastāvēt, dzīvot, cienīt viens otru, vai arī mēs gribam tā kā radikāli mainīt mūsu sabiedrības pamatus. Ja? Vai mēs gribam radikāli pārdefinēt to, kas ir ģimene, kas ir laulība. Ja? Un šobrīd tas notiek. Tāpēc īsti mums tādas mierīgas līdzās pastāvēšanas vairs nav. Faktiski konservatīvajai sabiedrības daļai un faktiski lielākajai sabiedrības daļai es uzskatu, ka ir pieteikts karš. Ir pieteikts karš tām vērtībām, uz kurām turās mūsu sabiedrība, mūsu valsts, tātad ģimene, laulība, ar mērķi tās pārdefinēt. Pārdefinēt tā, kā būtu izdevīgi un kā vēlās, teiksim, salīdzinoši pavisam neliela sabiedrības daļa. Šādā kara stāvoklī mums ir grūti, teiksim, runāt par mierīgu līdzās pastāvēšanu, bet mans viedoklis ir, kad mēs šos jautājumus varam sakārtot, nešķeļot sabiedrību, jā, jo šo te jēdzienu pārdefinēšana, jaunu institūtu ieviešana arī, kā minēja klausītājs, kurš ir manā pusē, jā, kurš minēja, ka tas nu viens, ka tam sabiedrība nav gatava, bet arī, ka tas var sašķelt, polarizēt sabiedrību. Es piedāvāju atgriezties pie mierīgas līdzās pastāvēšanas, savstarpējas cieņas un šo te jautājumu atrisināšanas neskarot fundamentu, neskarot sabiedrības un valsts fundamentu. Jūs piedāvājat turpināt neredzēt tos cilvēkus, Nē. Kuri reāli Nē. Dzīvo kopā. Jūs piedāvājat Nē. Neredzēt būtisku Latvijas sabiedrību Nē. Daļu, Nekādā kura gadījumā. Dzīvo kopā, bet kuri Nē. Nav tiesību, kuras likumdevējs būtu tiem a priori jau piešķīris. Pirmkārt, es gribētu pateikt, es kategoriski nepiekrītu šim apgalvojumam, ar kuru jūs tagad formulējat, ka kāds kādam pieteicis kāru. Ja kāds to tā uztver, tad tā ir tāda, protams, ļoti jutīga pasaules uztver, bet es nekādu karu neredzu. Es redzu to, ka katram no mums ir mūsu tiesības. Un ja ilgu laiku nav ievērotas kādas sabiedrības daļas tiesības, tad agri vai vēl tas jautājums tiks risināts. Ja likumdevējs to nerisina, tad tas tiek risināts caur tiesām, likumsakarīgi. Otrs, jūs sacījāt tā, tad viss ir tik vienkārši, atliek aplikācijā iereģistrēt. Tā tas nemaz nav. Jūs tagad tehniski, jūs vienkāršojat, padarat to par tādu tehnisku jautājumu. Tur ir tā lieta, ka reģistrācija būtu pats vienkāršākais, jo tā ļautu uzreiz jau formulēt. Šīs nav gadījuma attiecības, šī nav nejauša sakarība, šie nav nejauši dati. Šeit ir nopietns apzināts lēmums būt kopā. Ja mēs šajā trešajā raundā runājam par viendzimumu partneriem, tad Latvijas likums neļauj tiem slēgt laulību. Tātad vienīgais, kā jūs varat fiksēt šo divu cilvēku ilgtermiņa attiecību,
ir dodot tiesības reģistrēt partnerattiecības. Vienīgais – taisīt līgumus. Bet jautājums, nu jā, kāpēc? Nu, protams, var jau iet pie notāru un tērēt 100 eiro. Es pabeigšu, to līdz pabeigšu. Ir slimnīcas, kuras prasa katru gadu atjaunot pilnvaras bērniem. Ir iestādes, kurām nepietiek ar pilnvarām, kuras saka, šī nav tāda pilnvara, vajag citādu pilnvaru. Tātad jūs pat iedomāties nevarat, ar kādu juridisko slogu saskarās divi partneri, it īpaši, ja divi vienzimuma partneri audzina bērnu. Un izlikties, ka viņu nav, marginalizēt viņus, nostumt malā, nav 21. Gadsimts. Mēs vairs nevaram viņus ignorēt. Redziet, tad ir jautājums. Kāpēc vajadzētu šīs te attiecības reģistrēt un kāpēc viņām būtu jāpiešķir kaut kāds īpašs status? Lai būtu pamattiesības ievērotas. Pamattiesības, bet kādas? Jā? Un tad mēs saliekam blakus šos te divus attiecību modeļus. Tātad ir laulība, jā, kas ir dabiski pakārtota un dabiski, kurā dzimst bērni, kurā rodas bērni, kas ir faktiski arī viens no galvenajiem šīs te laulības dibināšanas mērķiem. Ne vienīgais, bet viens no galvenajiem. Un tad ir divu viena dzimuma pāru attiecības. Šajās attiecībās dabiskā ceļā bērni nedzimst. Jā. Bet dzīvo. Laulības šķirās, partneri mainās. Dzīvo. Tās situācijas, ir jārisina. Jā, bet mēs nevaram iziet no izņēmuma gadījumiem un tagad vispārināt tikai tāpēc, kad kaut kādā veidā šis te bērns ir nonācis šo te divu viena dzimuma personu kopdzīvē. Tas vēl nav pamats, lai mēs šai te kopdzīvē piešķirtu īpašu statusu. Jā. Laulībai šis status ir tikai tāpēc, ka tā dabiski, organiski, bioloģiski ir pakārtota un paredz bērnu dzimšanu. Jā? Tikai tāpēc valsts pieliek tur klāt. Par citām attiecībām valstī nav daļas. Nu, draudzējieties, draugi, dzīvojiet kopā ar ko gribat. Jā? Bet ja jūs prasat kaut kādus īpašus statusu, jā, tad jums ir jāatbilst un jāpasaka, kāds ir tas labums. Publiskais, tas vispārējais labums, ko šī savienība dod. Un laulībai šis labums objektīvi ir. Tā ir vide bērniem, tie ir jauni bērni, jauni sabiedrības locekļi. Bet tieši tāpat arī ģimene, kurā divi vienzimuma partneri audzina bērnu, atbildīgi, nopietni. Un jūs ziniet, ka tieši viņiem šis sloks ir dubults. Tāpēc, un tam ir jāpalīd. Sabiedrība skatās skeptiski un prasa, vai tiešām jūs varat audzināt. Viņiem kā tad ir jāpalīd. Tā? Divi vīrieši vai divas viņiem sievietes. Viņiem ir jāpalīd. Nu, bet ir super. Jāpalīd. Nu, ja jāpalīdz, tad jāpalīdz. Tad daram to vismaksimāli vienkāršākajā veidā. Dodam viņiem iespēju piereģistrēt un pateikt, mēs esam nopietni. Šis nav gadījums sakars. Šis ir nopietni un tas nebūs tik viegli. Laulības šķiet, jūs jau pats atzināt, tagad ir kļuvis viegli. Jā. Daudz vieglāk nekā bet bija kādreiz. Es gribētu arī jūs pārtraukt, uzlikt šeit punktu, jo tiešām ļoti karsta mums saruna. Mums būs vēl noslēdzošā kārta, kur mēs gribēsim ar jums parunāt nedaudz no cita skatu punkta. Ar to arī noslēgsim šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsojam! Un redzam, ka novērotāja nostāja pēc trešā raunda nav mainījusies. Joprojām divi cilvēki pret un septiņi cilvēki par. Nu ir pienācis laiks fināla raundam. Un Kaspars šajā būra duelī diskutē par to, vai Latvijā nepieciešams regulējums partnerattiecībām. Tātad ārpus laulību regulējumu. Varbūt dzirdējāt no oponenta argumentus, kuriem piekrīt? Nu jā, es domāju, ka ir viena lieta, un es uzņemtos drosmi to formulēt. Tātad ir skaidrs, ka ir nepieciešams aizstāvēt tiesības tiem cilvēkiem, kuriem šobrīd tādas nav, bet tās pienāktos. Mēs varam diskutēt par to, kādā veidā tās formulēt, kā tās reglamentēt. Bet ir skaidrs, ka šī nepieciešamība ir, tā ir akūta, to ir uzdevusi ne tikai tiesa, bet tas ir savā ziņā arī tā kā, nu, var teikt, tāds sabiedrības noskaņojums. Un šobrīd tieslietu ministrija strādā un arī Saeimas divas komisijas strādā pie tā, kā šos formulējumus integrēt Latvijas tiesību sistēmā. Ir vairāk priekšlikumu, kas ir jau komisijai pausti, un iespējams, ka tajos mēs varētu atrast arī kādu kompromisu. Bet es gribētu sacīt tā, ka svarīgākais jautājums ir jāpanāk, ka mēs bez šaubīšanās ļaujam, reģistrējam cilvēkus, kuriem reģistrācija dos iespēju ar likumu aizsargāt to tiesības. Tiesības dzīvot kopā, tiesības audzināt bērnus un
būtībā dzīvot normālu šodienas dzīvi. Es to formulētu tā. Es piekrītu tam, ka šo cilvēku dzīves situācijās ir kaut kādi teiksim, apstākļi, lietas, kas viņu ikdienu, viņu dzīvi apgrūtina. Uzskatu, ka valstī tas ir jāatrisina. Jā, to var atrisināt tie paši šī te satversmes tiesas lieta par nekustamā īpašuma nodokļa likmi. Jā. Nu, ir tās likmes nesamērīgi lielas. Jā. To var atrisināt, šo likmi samazinot visiem. Jā. Samazinot visiem un nekādā veidā neizceļot vai nepazemojot vienu vai otru, bet tāpat laikā saglabājot laulību kā prioritāti, saglabājot laulību kā valsts pamatu, valsts fundamentu, kuru valsts īpaši aizsargā un veicina. Jā. Bet attiecībā uz tām ikdienas lietām, kas šo dzīvi apgrūtina, tur es piekrītu, ka ir vajadzīgs risinājums, to var atrast. Vēl nedaudz paplašināsim mūsu skatījumu uz šo tematu. Skatāmies kopā ar kopdzīves regulējumu nepieciešamību, saka juristi Kristina Dupete un sociālpsiholoģe Laila Girsova. Kopdzīves likumus noteikti varētu sniegt lielāku drošību šiem te nelaulātajiem pāriem. Piemēram, viens nokļūt ārstniecības iestādē un nav spējīgs lemt nu, par kaut kādu ārstniecību, ja, tad kurš ir tas tuvākais cilvēks, kurš ārstiem saka, kāds būs šis te lēmums, kā tad šo te cilvēku, piemēram, ārste. Nereģistrētajās attiecībās arī notiek šķiršanās, un tur arī kopdzīves laikā ir kaut kāda iegūta manta, vai arī dzen, ir bijis tradicionālais dzimumu lomu sadalījums. Sieviete tā kā vairāk nav pievērsusies karjerai, bet vairāk tā kā dzīvojusies mājās un veltījusi sev mājas rūpēm. Vīrietis bija tas pelnītājs. Un tātad, ja šeit nav bijusi laulība, tad šķiršanās gadījumā, nu, būtībā tas sievietes ekonomiskā situācija, nu, dramatiski pasliktinās. Kopdzīves regulēšana ir nepieciešama, un tas noteikti nesīs labumu sabiedrībai. Vai tas nozīmē, ka līdz ar to šādas pašas tiesības tiks piešķirtas arī dzen piendzimumu pāriem? Jā, tas tā ir, jo to jau skaidri ir pateikusi Eiropas cilvēku tiesību tiesa jau 2012. Gadā. Jēdziens ģimene ir daudz plašāks nekā laulība. Laulība ir tikai viens no ģimenes veidiem. Un, ja tagad, kā ir ierosināts parakstu vākšana, lai ierosinātu referendumu, esmu nonākt pretrunā ar svarīgākajiem cilvēktiesību dokumentiem, piemēram, Eiropas cilvēktiesību konvenciju, un ja tas nonāk pretrunā ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju, tad būtībā Latvija nepilda šīs saistības, un ja Latvija nepilda saistības saistībā ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju, tas būtībā nozīmē to, ka Latvijai būtu jāizstājās no Eiropas padomes. Šaubos vai arī šie te konservatīvie politiķi, kas it kā pašlaik bīda šo te iniciatīvu, vai viņi paši patiešām grib šādas te sekas Latvijai. Man jau šķiet, ka Latvijas sabiedrība ir sašķēlusies trijās tādās kā nometnēs. Viena ļoti aktīva aizstāv konservatīvās vērtības, tātad tradicionālo laulību starp vīrieti un sievieti, kurā tiek radīti un audzināti bērni. Otra propagandē alternatīvo versiju. Šeit es domāju LGBT kustību un tās atbalstītājs. Un trešie ir vienaldzīgie, kuriem šī tēma ir vai nu neaktuāla, vai nu neinteresanta, sarežģīta. Viens jau šo tradicionālo laulību Latvijā negrasās anulēt. Ļoti daudzas ar tradicionālo ģimenu laulību saistītās vērtības, kā mēs varam pārliecināties, ir devalvējušas sevi. Neprecēties vai šķirties vairs nav grēks daudz apziņā. Arvien retāk un retāk var dzirdēt atziņu, ka mūsu dzimtā nešķirās, un kāpēc tu neprecies, kāpēc tu nedzemdē bērns. Pulkstens, bioloģiskais pulkstens jau tikšķ. Pasaule mainās ļoti dinamiski un nevienmēr tajā virzienā, kādā vēlās visi. Un tāpēc tas rada nedrošību un vēlmi turēties pie kaut kā stabila, pārbaudīta.
Jaunieši, kas izvēlās tādu relatīvu brīvību, visdrīzāk ir ar pietiekamu augstu izglītības līmeni. Viņi veido savu karjeru, tās ir citas prioritātes. Viņi negrib sevi apgrūtināt, ar papildus atbildību viņi mācās, viņi ir maksimāli mobili, viņi pārvietojās par visu pasauli. Un šīs te aktivitātes savienot ar tradicionālajiem ģimenes pienākumiem reizēm ir diezgan problemātiski. Kopdzīvs līgums, tagad es varbūt mazliet tādu provokatīvu atziņu izteikšu, panāktu to, ka LGBT kopienas aktīvākajiem ruporiem vairs nebūtu iemesli skaļi manifestēt par to, ka viņu tiesības tiek diskriminētas. Es domāju, ka tas ir mīts, ka šo kopdzīvs līgumu izmantos visa LGBT kopiena, jo patiesībā visi šie te ilgus gadus nodzīvojušie netradicionālajās attiecībās pāri, viņi dzīvo tādā sava veida burbulī, es atļaušos teikt. Viņi, manuprāt, neapdraud pārējos heteroseksuāļus. Ja? Viņiem ir vajadzīga stabilitāte. Un visas šīs ārkārtīgās aktivitātes, reizēm pat es teiktu histēriskās aktivitātes, ja, kuras attīst LGBT kopiena, tās ir arī sekas nestabilitātei no vienas puses, bet kāds, protams, izmanto šo platformu, lai nodrošinātu savu tādu PR kompāniju. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi, bet tagad gan vēršos pie mūsu novērotāja. Vai jūsu viedoklis pēc izskanējošiem argumentiem ir mainījies? Vai kopdzīves likums ir nepieciešams Latvijā? Balsojam! Un tātad paldies mūsu novērotājiem par balsojumu. Kaspar, divi cilvēki ir jūsu pusē. Lauri, septiņi cilvēki ir jūsu. Paldies! Tātad viens cilvēks raidījuma gaitā bija pārnācis jūsu pusē. Un es arī viņam gribētu jautāt. Mārtiņ, raidījuma sākumā jūs bijāt par, un tad šaubīgs. Un raidījuma beigās jūs jau mainījāt savu viedokli pret kopdzīves likumu. Kāpēc? Tas ir politiskais jautājums, bet tā īsumā es jau uzsvēru, ka es esmu par formalitāšu mazināšanu. Bet man patika tas priekšlikums, ka šo varbūt piebremzēt un kaut kādā veidā, teiksim, atvieglot laulību reģistrēšanu, sadarināšanās institūtu. Es pats esmu Latvijā klātienē, bet es morāli, teiksim, tā informatīvē telpā esmu Wall Street biznesa vidē. Lai paskaidrotu to savu pozīciju, man viens ekonomists, britu kolēģis, aizstāvot savu maģistra vai doktora promociju, viņš man teica, klausies, tu esi no Latvijas. Un viņš bija veicis pētījumu, ka Latvijā laulības šķiršanas un mazas laulības skaits ir daļa nabadzības. Līdz ar to, es domāju, ka šie cilvēki lielākoties nereģistrējas ne jau dēļ uzskatiem, bet dēļ ekonomiskām iespējām. Ja mēs uzlabotu labklājību un ekonomisko situāciju, es domāju, ļoti milzīga daļa no šiem cilvēkiem salaulātos. Un viņi šobrīd lielā daļā nelaulājas, jo viņi negrib sareģistrēties, jo viņi grib kādu dienu iekrāt naudu un pēc tam savu grib skaistas kādas. Savukārt, ja viņi sareģistrēsies, viņi domā, ka viņiem šī iespēja pēc tam būs tādā veidā liek, nu, kā tu nereģistrēsies divreiz. Paldies, Mārtiņ, par jūsu viedokli, bet tagad es gribētu dzirdēt viedokli no cilvēka, kurš no paša raidījuma sākumā bija par kopdzīves likumu un savu viedokli nav mainījis. Laura, tā esat jūs. Gribētos dzirdēt, kāpēc jūs nemainiet savu viedokli un jums ir tāda nostāja. Es uzskatu, ka kopdzīves likums lielākoties ir paredzēts, manuprāt, priekš viendzimuma partneru attiecībām. Līdz ar to, protams, kā jau eksperti minēja, arī viņu iespējas ir jāaizsargā, bet tajā pašā laikā es gan uzskatu, ka to nevajadzētu varbūt pat kultivēt. Tajā pašā laikā es neteiktu, ka esmu pilnīgi 100% par. Es uzskatu vairāk tā, ka laulība, jā, ir paredzēta vīrietim un sievietei, savukārt tas kopdzīves likums ir paredzēts viendzimuma partneriem un atbalstīju, lai viņiem arī ir iespējas, lai viņi arī kaut kādā mērā ir aizsargāti. Paldies, Laura, par jūsu viedokli. Lauri, Kaspar, paldies, ka bijāt kopā ar mums būrī. Paldies arī mūsu novērotājiem.
Jau tagad skaidrs, ka par šo tematu mēs vēl piedzīvosim daudz un dažādas diskusijas, jo Saeimas vēlēšanas strauji tuvojas. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu ieklausīties vienam otrā, šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī!